Ja, 4x wie siehst du? Oh, oh! Hier gab es so Special Maschine Story. Da. What the fuck? Okay. Warte, ich schaue es. What the fuck? Okay, nun. Ciao, Sam! Es zvērtu pašās beigās pateiks, kāpēc tiek ap mašīnā. What the fuck? Tiešām. Bet. Kas? The fuck, you motherfucker. Tak stāsti, tu man te pamaši. Eidu. Mamašīnā. Sliktākais 1. septembris manā dzīvē. Tu uzraksti pareizi sliktākais 1. un punktu. Sveiki, mans sauc Emīlija. Ma pohuj. Subscribe Roidiņas channel, kā es to daru. Jā, tu beidu mācīties. Es sākšu mācīties 7. septembrī, tāpēc, ka es sākšu iet universitātē. Wow. Un es domāju to, kas varētu pasāstīt šo stāstu par savu 1. septembrī. Man sliktāko 1. septembrī, saka sakot. Nekas nenotika traģisks, bet tas ir gana interesants. Tikai gana smieklīgs stāsts, lai es pastāstītu. Tāpēc, pirms mēs sākam šo video, neaizmirstiet piesakot manam kanālam. Man šeit, man šajā pusē ir podziņas, kuras varu uzklīst un piesakot. Un neaizmirstiet nolaikot šo video. Tā kā sākam. Stāsts notika aptuveni, kad es gāju mazākajās klasītēs, tāpēc tas bija kaut kur 4. klasē, ja es nekļūdus. Jā, tas bija 4. Jā, stāsts. Un es biju atnāks jūtīgs. Ko es taču filmu story time? Ok. Es pīpeļu uz skolu 8. klasi story time, ok. Mani sauc Emīlija un es jau uzfilmēšu tādu video, kurā es uztaisīšu šo tutorialu, tā kā šim grīmam, bet es tur runāju par tēmu, kurā es negribu publiski runāt izrādās. Es skaidu tikko tik nelāk skrieši. Tāds un... Ah, sapratu. Tad, kad tu esi mazis, neko nevajag stāstīt. Tad, kad tu esi pieaudzis, tu vari stāstīt saviem vecākiem. Mammas pirmajā klasē apšūrāja bikses. Nē, kā tad. Es vēl nekā aptuveni 8. 7. klasē. Apkustumies, mam. Storītāji mums uzbukas smējas par stāstu. Ah, stāsts. Es mācos skolā. Oh my gosh, skaļāk var. Diezgan pavērts stāsts, bet manuprāt, tas ir pietiekami interesants un aizraujošs un arī nedaudz biedējošs. Ak, tu ties neesam skatīties. Nelielu kaut manā dzīvē, bet jā, es vēlos jums vienkārši to pastāstīt. Pirms es sāku šo story time, ja jums patīk šādi veidi video, noteikti neaizmirst nospēst laiku, lai es zinu, kas patīk un es biežāk taisīšu story time. Arī noteikti abonēm. Pirmās divas sekundes, apmēram, es vienkārši stāvēju pilnīgā šokā. Ralfs, protams, tā kā neko tādu nedarījuši, tikai aizsargājās. Ko? Ralfs? Pirmās divas sekundes, apmēram, es vienkārši stāvēju pilnīgā šokā. Ralfs, protams, tā kā neko tādu nedarījuši, tikai aizsargājās. No,
dos ovos. É esta SNES. Agora trago este ministro da Maca 3DS. Uau! Labaca Story Time! Teitet na Santa Buncha! Essas brezes fanfest TV Story Time em dia. Baby Bush, tu Baby Bush, cabeça de Baby Bush. Čau visiem, tas Antonis, šodien esmu tāda vaintīga, jo esmu visu dienu strādāju saldnīcās, nevis poršu matu, man nav kosmētika, bet man ir nalga. Šodien esmu vienas pastāstīt četrus īsus un vienkārši random smieklīgs atgadījums manas dzīves, tie pat nav pamācoši. Tad nostāsti kaut vienu. Trūli un dīzli un smieklīgi, man atrāk tieši smieklīgi. Un jā, tas šodien esmu vēl nešādu video. Tātad pirmais stāsts ir man diezgan smieklīgs un tāds vēl. Santus, kurien tu ej, kāpēc tu neesi zālē, nedejoju nevienu, es tādu pagriežos. Zini kā, nav jau ar ko dejot, tad pagriežos tūlīt iešu. Tas laiku, kas kā no, es kaut kā vienu par stūpēju, tā jāpatrāju pēc tajā brīdī. Es sapratu. Okei, labai būs baby. Kurš vīrietis var taisīt story time? What the fuck? Projekts, kurā Čau visiem, sveicināt manā kanālā, man sauc Gundars, un šodien es pastāstīšu jums nelielu stāstu. Drīzāk tas nav stāsts, tas ir atgadījums no manas pieredzes, no kuras domāju, ka mēs visi varētu mācīties. Tad viss sākās pirms mazāk nekā gada, tad e-pastā es saņēmu daudz interesantu savienības piedāvājumu. Atceros, ka toreiz izlasīju, bet neatbildēju uzreiz, un pēc pāris dienām jau man zvanīja un jautāja, vai es esmu saņēmis e-pastu ar to savienības piedāvājumu. Tad tajā pašā dienā es atbildēju uz to e-pastu, pārsteigumu, man neviens neatbildēja. Un tieši tāpat tas notika arī ar citiem youtuberiem, kuri bija kas bija youtuberi? Kas par tevi par youtuberi? Domājumi, kas notiek īsti, jo neviens mums neko nav devis. Paldies, publicēs. Tad medijos sāka... Viņš 29. aprīlī, what the fuck? Kā tādu, un mediju pilnīgi... Savu māju, vienkārši pa ceļu skrēju prom. Čau visiem, desanta. Es kādu laiku neesmu filmējis storytime video, un... Pasaļ cita storītāja kanālā, ja būs pāri divas. Taču šodien es pastāstīšu vienu ļoti... Es šeit pastāstīju. Es sākumā ar sveidu daudz diskutēju, domāju, beigā centrs pie viņa ko? Čau, es interesanta, un šodien esmu ar šiem diviem jauniem cilvēkiem. Labdā! Īstenībā veci. Es jau diezgan vecāk. Man cik jums ir gadi spēr? Man 5, jā. Man 9. Es intentu atradu kaut kādus daudz random jautājumus, kur kāda tāda seksuāla... Es kādējās... Ai, kanālu, ja jums patīk. Ja jums nepatīk kanāls, tos pēdējiet subscribers. Ja jums patīk mīs kanāls, tos pēdējiet subscribers. Kā es to daru. Pīļa, sārā, tu būs... Tu būs huļu, eikis. Ei, du. Tas notiek. Un, vienkārši, tas notiek, es to daru, un ir skaidri šāda.